Jēkabpilietim Guntim Zandbergam veselības dēļ pašam nav ļauts vadīt automašīnu, tādēļ vīrišķo interesi uz spēkratiem viņš pārvērtis unikālā automašīnu modeļu kolekcijā. Tajā pat laban apkopoti 323 eksemplāri. Viss sākās ar pelēkās krāsas 403. Markas Moskviča modeli, ko Guntim Zandbergam uzdāvināja mamma. Toreiz viņš mācījās sākuma skolas klasēs. Padomies laikos automašīnu modelīši esot bijuši viegli pieejami. Viena eksemplāra cena – 3 rubļi, kas ir aptuveni tik pat, cik tolaik maksāja 20 plombīra saldējumi vafelē. Tā, iepērkoties galvenokārt bērnu rotaļlietu veikalos, pāris plauktos vairākās rindās sakārtoti visu izlaidumu Moskviči, Žiguļi, Kamazi, Volgas, Čaikas, arī kravas automašīnu zil modeļi. Līdz ar Latvijas brīvvalsts atjaunošanu parādījās jauni rotaļlietu veikali, arī jaunas iespējas, kas Guntim ļāva pirkt arī citu ārvalstīs ražotu automašīnu modeļus. Pirmo automašīnu modelīšu Maistov firmas katalogu es nopirku veikalā Rimi Rīgā. Stāsta vīrietis piebilstot, ka pēc kataloga nopirkto spēkratu modeļiem līdzi tiek atsūtīti arī jauni katalogi, kuros atkal tiek noskatīta kāda cita automašīna aizraujošajai kolekcijai. Gunti Zandbergu vairāk interesē klasiski auto, kas ražoti 20. Gadsimta 50. Līdz 80. Gados. Ja rieķina kilometru attālumā, tad visgarāko ceļu ceļojas melnās krāsas Mercedes markas limuzīns, kas iesūtīts no Vācijas. Drīzumā vīrietis brauks uz galvaspilsētu pēc nākamā katalogā noskatītā eksemplāra Mercedes 280 Coupe. Līdzīgs kabriolete tipa spēkrata modelis jau ir Gunta kolekcijā. Naudas izteiksmē dārgākie ir divi BMW markas automašīnas modeļi, kurus ražotājs izdevis ierobežotā daudzumā un savdabīgais krāsojums uz tiem ir veidots ar roku. Viena šāda eksemplāra cena ir 20 latu. Gunta Zandberga sapnes ir iegādāties Rolls-Royce, Volvo markas automašīnu modeļus, arī Jaguārus. Tādēļ viņš teica, kolekcijā esošo eksemplāru skaits iespējams būs divi tik lielāks. Savukārt plašākai publikai apskatei daudzu mazu zēnu sapnis milzīga automašīnu modeļu kolekcija varētu būt pieejama tikai pēc tās nodošanas, piemēram, Rīgas motormuzejā. Pagaidām Guntis par to gan nedomā.